2010. Gadā pie lasītājiem nonāca grāmata, kur apkopoti Valmieras pagasta likteņu stāsti. Veidot šo grāmatu, tās autori Māru Grāveli uzrunāja toreizējais Valmieras pagasta priekšsēdētājs Jānis Leitis. Sākotnēji gan ideja bija apkopot uz Sibīri izsūtīto novadnieku atmiņu stāstus, taču darbs pie tā vien nebeidzās. Pirms tam jau es biju pa Latvijas valsts vēstures arhīvu daudz kā materiāls vākus, ja, savai dzimtai. Un viņš arī saka, nu ko tu tur rakstīsi tikai par tos atmiņas, varbūt pa mājām ar. Bet viņš bija domājies, ka es rakstīšu par patreizējām mājām. Bet man kā dūmums uznās bija, ka vajadzētu, cik tālu vien var atrast. Un tā no 1624. Gada. Faktiski no 1601. Gada jau var atrast. Grāmatā apkopoti cilvēku stāsti par mājām, kas atrodas Valmieras pagasta teritorijā. Šeit aplūkojams arī māju fotogrāfijas, taču kā uz ar Māra, interesantākie ir cilvēku stāsti par pagasta vēsturi. Ir arī par, nu, tu pieņemsim, par skolu nedaudz, par tām vairākām skolām, kas ir, var sakot, par nedaudz ir par muižu. Kāds šeit mūžs izskatījās, nu, par visiem varētu rakstīt daudz vairāk, bet tāpat tās jau tajā grāmatā ir diezgan daudz, var sakot, iznācis. Savukārt šogad iznāca otra Māras Grāveles veidota grāmata par Matīšu pagastu. Arī uz šo darbu Māru pierunājuši Matīšu pagasta pārvaldes darbinieki. Es arī, teiksim tā, esmu pētījusi Matīšu pusi, jo mani senči nāk no Matīšiem. Un nejauši baznīcas grāmatā ieraudzīja, ka 16. Gadsimtā jau no 16. Gadsimta mani senči atrodas Matīšu pusē. Un tas man bija gandarījums un prieks, var sakot, tāds uzvārds arī man ir ļoti populārs Bērziņš. Grāmatā vēstījums tagadnē apkopoti ne tikai represēto atmiņu stāsti, bet arī to dzimtu vēsturi, kas no Matīšiem devušies trimdā uz ārzemēm. Matīšos ir arī par kolhoziem, jo Matīšos šī grāmata tiek veltīta skolas 80 gadu jubilējai, kura tiks svinēta tūlīt 27. Septembrī. Lai gan Māra Grāvele nav studējusi vēsturi, šī tēma viņai ir ļoti tuva. Viņa aktīvi pēta savas dzimtas saknes un tā arī izdevies savākt daudzus vēstures materiālus par apkārtējiem pagastiem. Māra atzīst, vēstures pētīšana ir kā narkotikas. Pameklējiet savus radurakstus un te jūs sapratīsiet, tā ir tāda narkotika, ka tu nevari. Es vispār esmu daudz saslimdinājusi. Un gandarījums man par to ir, ka kaimiņos mani dažlaps jau devies pa pus Latviju apbraukājis meklēdams savus radus. Māras Grāveles izdoto grāmatu par Matīšu vēsturi iespējams iegādāties Matīšu pagasta pārvaldē. Savukārt Valmieras pagasta likteņu stāsti ir pieejami Valmieras pagasta pārvaldē. Grāmatas varēs iegādāties arī Valmieras pagasta svētkos, kas notiks 29. augustā.